deviņas dēļ ir plūstiņa strauji. Viss izskatās tāds vecs, bet reizē arī interesants. Mēs redzam kaut kāds. Te mēs jau esam otrā pusē. Interesanti. Manuprāt, ir ļoti interesanti. Te ir kaut kāda vēl, tā kā tirdzniecības ieliņa. Man jau patiesībā gribētos tagad kaut ko nopirkt paēst, ņemot vērā situāciju, kad es tā kā uz diētu skaitos šodien, bet tas ir labi. Nav ko jārī. Arī Žironā visi jau briestas, nakstus. Kaut kāds tur tāds kustības ir. Barcelonā viņiem ir Rambla. Un te kaut kas līdzīgs Ramblai. Bet vai tā ir, nezinu. Nu, raugi, mēs ejam uz to. Sarkano tiltiņu, kas tur tāds ir. Un mēs paskatīsimies, kā te ir. Te viņi ir vairāki šai upē. Man patīk. Kaut kas tāds romantisks piesitiens. Tur kaut kur tālumā ir katedrāle, cik es saprotu. Un te mēs redzam to tiltiņu visā krāšņā. Saldējumu lūdzu. Te jau bižutēriju jau piedāvā daļajām dāmām. Te kaut kāds laikais veidojums ir, bet es nezinu kas. Zīvutiņa paskaties kāda.